Naudas funkcijas. Starptautiska lietojamība. Viena no naudas funkcijām ir būt par pasaules naudu, jeb citiem vārdiem, spēja to brīvi apmainīt pret precēm un pakalpojumiem ārpus tās valsts, kurā šī nauda ir izlaista. Pasaulē ir ap 200 valstu, un lielākajā daļā šo valstu ir sava valūta. Taču starptautiskos norēķinos izmanto tikai nelielu daļu šādu valūtu. Arī lata pielietojamība pasaulē ir ļoti neliela. Izņemot tuvākās kaimiņu zemes, latus gandrīz neviens nepazīst. ASV dolāri ir vislabāk zināmā nauda pasaulē. Par naftu un labību pasaules tirgos visbiežāk norēķinās tieši ASV dolāros. Tos norēķinos ir gatavi pieņemt pat vistālākajos pasaules nostūros. Eiropas valstis, lai veicinātu izdevīgākus un ērtākus norēķinus, izveidojušas kopīgu ekonomisko telpu ar spēcīgāku kopējo valūtu – eiro. Jau aptuveni 40% no globālajiem tirdzniecības darījumiem tiek veikti eiro.